Pārmaiņas sāks jau ārpusē. Tagad ieeja teātrī vairs nav no Lāčplēša ielas, bet no pagalma, kur savulaik skatītāji gaidīja uzaicinājumu uz izrādi Garā dzīve un citām. Uzticīgie teātra skatītāji tagad meklē, kas palicis no vecās ēkas, piemēram, uzraksti un sienas fragmenti. Skatāmies un atrodam kaut ko tādu, kas ir no veciem laikiem vēl palicis. Kas te ir palicis? Nu, pašlaik redzam tikai to sienu, kā būs tālāk apstīsimies, tikko ienācām. Tā kā mums ekskursija sākās. Jā, ļoti patīkam, kolosāli esam priecīgi, ka mūs palaimējās tiktu šo izrādi. Lielu interesi piesaista vitrīna, kurā redzams viss, kas atras zem balkona grīdas dēļiem. Konfekšu papīriņi, teātra biļetes. Gadsimts vienā, nezinu, 4 kvadrātmetros. Redz, kur ķuze, redz, kur papirosi prīma, redz, kur ir vācu laika. Nu, tas efekts ir, ka gadsimts ir vienā mazā kaut kādā vitrīnā, vai ne? Aktiera Ritvara Toma Logina mamma Ingai ir ļoti emocionāls atmiņas par šo ēku. Es pēdējo reizi šajā mājā biju uz revidentu, kad man cepta sīpola smarža parādījās. Man bija jāskrien ārā un pēc pusgada piedzima viņa. Un tieši šobrīd paiet 20 gadi. Daudz smieklu, daudz ziedu un katram savs mīļākais stūrītis. Vecākās bija šeit un rinda bija gara ārā uz ielas studiju gados. Nāca stāvēja, palūdza, lai patur man rindu un aizgāju uz veikalu nopirkt kaut ko uzkožam. Tas nebija tik ātri, bet vienmēr bija tā vērts. Pirmā pārdošanas reize uz biļetēm šajā ēkā. Visas biļetes tika pārdotas faktiski 15 minūtēs, un pārējie atlikumi vēl nākamajās 15 minūtēs kopumā pusstundas laikā biļetes tika izpirktas. Tas pieprasījums patiesībā vienīgais līdzvērtīgais pasākums, kam ar ko to varētu salīdzināt, bija dziesmu svētki. Tev var apmaldīties. Tas ir pirmais iespējs. Pirmais iespējs, garderobas ir divas. Teātris sāks no garderobas. Garderobas, bufetes, tualetes, ļoti svarīgi tulīties un visu pārbaudīt. Bufetē šovakar ir nevis kafija, bet 800 glāzes šampanieša bez maksas. Tā teātris sagaida pirmos apmeklētājus. Elpa aizraujās un nav ko teikt. Ejam, iemēģināsim krēslus. Nu, ejam, jā. Es atceros to murgu, kas bija iepriekš, kad ja vajadzēja kaut kur pasamainīties vai iziet ārā, nezinu, kāpēc, tad tas bija vesela problēma izbraukties gar kājām, ceļgaliem citiem. Man liekas, ka šeit būs daudz labāk. Nu, skaisti, skaisti. Man tikai patīk, ka balkons ir tāds pats, kā bija vecajā zālē. Jā, ļoti skaisti. Atjaunots teātris ir perfekts. Sauksim lietas īstos vārdos. Bet, nu, gaidīšu, redzēšu. Es ceru, ka teātris atzims, jo viņš bija tā drusku sašvacis. Interesanti. Es neesmu bijis šeit, teiksim, atklāti. Nekad? Nē. Tā sanāca vienmēr, ka es esmu projām un šoreiz tā pirmizrāda, tāpēc ir... Ka maziņš bija, nu jā, tad tu neatceries, bet tev mēs vedām uz Karlso. Tas bija, nu jā, bet tā jau plašs stāvs un smuks, bet apmaldīties pirmā reize ir noteikti vēl. Katram savi pirmie iespaidi, kas tiek tvērta atmiņā un arī foto, bet Jānis Deinats saka īsi. Tas, ka teātris ir vaļā, tas ir lieliski. Vai tad ar to nepietiek? Tomēr kaut kas viņam lika turpināties ar to. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.